Sākot ar Ziemassvētku gaidīšanas laikam, pilsētās un ciemos tiek uzstādītas egles un rotājumi. Mūsdienās tās lielākoties ir spožas lampiņas, bet pirmie Ziemassvētku rotājumi bijuši pūzuri. Jā, puzurus un visādi dažādas salma rotājums kā ar eglītē. No rotāja telpu un puzurs bija tik liels, cik telpa atļāva. Un rotājums nedrīkst traucēt, nu, teiksim, cilvēkam kustēties un pārvietoties, bet vienmēr vajag kā praktiskais latviets, lai viņam ir skaisti un lai nekas netraucē. Puzuru meistari Ausma Spalviņa puzuru staisa un citiem mācis to darīt jau vairāk nekā 20 gadus. Šogad viņas darinātie puzuri aizceļojuši arī uz Atlantu, ASV. Viņa izteica vēlēšanos, ka viņa grib lielu puzuru divmetrīgai eglei. Es viņai stāstu, ka eglē neliek puzuru lielu, bet liek tikai atsevišķs kristāls, tā kā rotājums. Un tad viņi atbrauc pie manis, un tad mēs sataisījām viņu pasūtību pa 20 kristālus un tās vītnes, kas ir garā pupa. Un es tā iedomājos, ka tā ir divmetrīgā egle un sataisīja 70 kristālus. Sagaidot pirmo adventi, egle Atlantā jau izrotāta un stāsta par latviskajām tradīcijām pasākumā Ziemas brīnuma pasauli Fernbank Naturālās vēstures muzejā. Nu jau 11. Gadu viņi rīko tādu ziemas izstādi, kas saucās Winter Wonderland angļu valodā, tātad ziemas brīnumzeme. Un katru gadu piedalās vairākas valstis, kas dekorē savu Ziemassvētku eglīti, kā arī reprezentējot to valsti. Izstādē katru gadu piedalās 20 līdz 30 valstis. Pateicoties goda konsulam Atlantā, šogad tajā pirmoreiz piedalās arī Latvija. Atlantas latviešu organizācijas vadītāji atzīst, ka puzuri eglītē neviens skaisti izskatās, bet arī esot bijuši ļoti pateicīgi dekorēšanai. Pušiem eglīte apmēram 2 stundas un sakarā ar to, ka tā eglītē ir mākslīgā eglīte, tad īstenībā puzurs ir ielikt ļoti vienkārši un izdevīgi, jo tad var papīdīt tās zaļumus tā, lai tas puzurs smuki karājās. Es domāju, ka dzīvai eglītē tas varētu būt drusiņi savādāk. Izstāde ir nevien labs veids, kā amerikāņus iepazīstināt ar Latviju, bet arī iespēja Amerikas latviešiem atcerēties un iedvesmoties no senču zemes senajām tradīcijām. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija sadarbībā ar latvieši.com.